Slavēts Jēzus Kristus, Radio Marija Latvija klausītāji, joprojām ar tevi ētrās mēs, priestris Pēteris. Tas izklausās, ka es jau noguris būt ar klausītājiem kopā ētarā. Labrīt, klausītāji! Ir jau pēc laiciņš pagājis, jā. Priestaram Pēteram pievienojies arī esmu es, Rihards. Jā, un tad kā jau ierasts, mums laiks rīta aktualitātēm. Jā, labrīt, labrīt, priestaram Pēteram, labrīt arī klausītāji. Kā ieras, sāksim arī ar svētajām misēm un svētām viņš pārēdēm, kur bijām pagājušajā nedēļā un kur gaidāms nākošajā nedēļā. Un kur bija? Kur bija? Siguldā bija, Liepājā, Kuldīgā, Rīgā, Jelgavā. Vispār nedēļa ar tik daudz dienu, cik tās draudzes, no kurām mēs translējam. Man arī liekas, jo cik kā to visu var paspēt, bet mums dienu tehnoloģijas piedāvā tādas iespējas, ka klausītājiem pabūt visās Latvijas malās un piedalīties ar draudzēm svētajā misē. Tad jā, pirmdiena, trešdiena, ceturtdiena, rīta svētās mises bija no Siguldas, tāpat arī rītdienas rīta svētā mise. Savukārt otra diena un piekdiena bija no Liepājas svētās Jāzepa katedrāles. Vakars, pirmie trīs vakara bezvienīgās Jaunavas Marijas katedrāle Jelgavā. Vakardienas vakars bija no Svitākās trīsvienības baznīcas Kuldīgā. Šovakar būs īpašs notikums un mise būs no Kristus Karaļa baznīcas tepat Rīgā. Kāpēc īpašs notikums? Kas par notikumu? Jā, nu mēs jau paspējām bišķītie klausītājiem par to parunāt, kamēr tu nāci uz darbu. Un, bet tie klausītāji, kas vēl nu, nedzirdēja, tad būs kārtējais, laikam ik mēneši, jā, sanāk, slavēšanas veiku. Nē, nu, ik regulārais, ceturkšņa. Ik ceturkšņa, pareizā, ik ceturkšņa slavēšanas pasākums Rīgas Kristus Karaļa draudzē, kas pulcē Latvijas aktīvākos harizmātus un kuri tad lūdzas. Un kuri grib iepazīt arī šo lūkšanu veidu, slavēšanu. Un jā, tad arī tas pasākums sāksies pusdienas sešos. Sešos jau būs slavēšana vai nepiesam septiņos svētā misijas pareizi zinu to programmu? Jā, mēs man liekas, ka tu pareizi zini, jā. Jā, nu lūk, tad katrā ziņā pārraida translēšana sāksies vakarā no sešiem, no Rīgas Kristus Karaļa baznīcas. Un tad līdz pat, nu, cik tur ilgi ies, līdz deviņiem vai pat ilgāk? Kaut kā tā tur sanāk parasti, jā. Kaut kā aptuveni tā, tad lūk, tie no jums, kas var noteikti dodaties šodienas Kristus Karaļa baznīcā, esat klātesoši piedalāties, tā ir brīnišķīga sajūta, brīnišķīgs veids, kā lūkties. Priestars Pēteris nevarēs arī, diemžēl nevar, un tur nevarēšu būt, bet būs mūsu kolēģi Judīta, kas arī rūpēsies par to, lai pārraidi noteikti, lai skanējums būtu. Un jums, klausītāji, ir iespēja noteikti dodaties, ja nevarat, tad esiet pie radio aparātiem, un tad lūksimies kopā ar radio starpniecību. Nu, lūk, rīt vakara svētā misa būs no Rīgas svētā Alberta baznīcas un svētdienas vakara misa būs no svētā Jēkaba katedrāles Rīgā. Šī svētdiena, jaunas nedēļas sākums, arī ar īpašu svētdienu, vai ne? Jā, par to jau mēs ar klausītājiem runājam vispār jau kopš rīta katehēzes. Nu, piedod, Rihard, tu gulēji. Acīm redzot tajā laikā. Vai arī ne, tu biji tik ļoti aizņemts un droši vien rūpīgi citīgi mācījies un gatavojies šim ēteri laikam, ka tev nebija laika klausīties. Ja aktualitātes ir izrunāts, tad varbūt mēs varam atcelt aktualitātes. Nē, nu es tikai palīdzēju cilvēkiem sagatavoties svarīgai svētku dienai, bet Kristus Karaļa svētki, ar kuriem mēs noslēdzam liturģisko gadu. Nu tad arī svētajām misēm varēsim kopā piedalīties ar... Nebūs Kristus Karaļa draudze, kā jūs būtu ieraduši, nē, būs svētā misa no Rekovas, kur ir... Jā, šķil... es sameloju. Jā. Es teicu, ka šķilbēniem. Jā, viņi ir Rekovas šķilbēni, vieta ir Rekova, bet skaitā šķilbēni sāpja Dievmātes baznīca. Jā, tas ir tā kā Lanskorona un... Jā. Kas bija tev? Šķaune. Labs jautājums. Jā, nu lūk, tā ka būs no sāpi Dievmātes baznīcas, šķilbēni sāpi Dievmātes baznīcas. Jā, tālūk, tas ir par šo svētdienu, tur ir prāvests priestaris Staņislavs Prikulis, kurš arī svinēs mise, un jums būs iespēja piedalīties svētajā misē, tas gan būs agrāk nekā, varbūt tās ierasts svētdienās, būs mise pulksten 9:00. Tik agri. Svētdienas rītā, vai ne, kad liekas varētu izgulēties, tad, nu... Šeit tev.
šeit nu, tie, kuri galīgi nevarēs piecelties, varēs arī, protams, klausīties, piedalīties misē vakarā. Bet var piecelties uz misu un pēc tam iet atkal gulēt? Jā, noteikti var piecelties 9:00, piedalīties misē un tad atkal aiziet pasnaust bišķiņu. Tad jau, protams, droši vien vairs negribēsies saņēmis to garīgo maizi, tad vairs kāda gulēšana, tad jau gribēsies varbūt doties. Varbūt tieši labāk. Tas ir atkarīgs no priestariem, vai? Es nezinu, nu, no žēlistībām, kas tiek saņēmts, varbūt tāds miers iestājās sirdī, ka... Ļoti iespējams, ka tik daudz saņem žēlistības, ka pēc tam tā gribās pasnaust, nu visi apdomāt, saka, kas guļas negrāko, vai ne? Jā. Vai arī tā kā tu saki, ka tieši otrādi papildz enerģiju un tad tikai aiziet visu dienu kaut ko slavēt, priecāties un svinēt svētkus. Jā, jā, tā varētu būt. Nākošā nedēļa rīta mises pirmdienā būs no Liepājas svētā Jāzepa katedrāles, otrdienā būs rītā no svētā Alberta baznīcas Rīgā, trešdien no Svētās Jēzus sirds baznīcas Siguldā, ceturtdien no Svētā Alberta baznīcas Rīgā. Vakari, pirmie trīs vakari būs no Jelgavas bezvienīgās Jaunās Marijas katedrāles un ceturtdienas vakars savukārt no Svētā Jāzepa katedrāles Liepājā. Man jau sajuk. Kā tu to visu spēj atcerēties, es nesaprotu. Tas ir mans darbs. Jā, tur kaut kādu logaritmu reāli jāvelka, man liekas, lai šito visu. Es esmu savēlts logaritmus, tāpēc arī mēģinu pēc tā arī strādāt, darboties, lai būtu, nu, katrā ziņā, es nezinu, es teiktu, lai interesantāks ēters, lai būtu interesantāk klausītājiem arī piedalīties, lai, es domāju, ka noteikti svētīgi un brīnišķīgi būtu arī mums kaut kādā, nu, no vienas baznīcas, no tās translācijas, bet... Tā draudzes ēķelnieka varētu nogurt un jā, ir dažas draudzes, kas tiešām to ļoti nopietni uztver. Jā, ka cik, nu, pakaļ mums jau tad divas nedēļas, nu, tas ir padaudz. Jā, vai rādio būs, tad mēs te iespringsim bišķīt, lai klausītājiem interesantāk un spēlēsim. Un vēl... Kas ir, protams, ļoti labi, ka viņi iespringsim un grib rūpēties par to, lai būtu arī klausītājiem ļoti patīkami ausi un kvalitatīvāks ēteris, bet visā vismā, protams, tā ir svētā mise. Tas ir tā ir lūkšana, kurā mēs piedalāmies un priecājamies piedalīties, lai arī kāda tā būtu, jo galvenais tas ir saturs, nevis noformējums, vai ne? Tieši tā, bet nu noformējums atkal palīdz to saturu baudīt. Taisnība, tā kā, tas ir tāds aburtais nu, aplis, jā. Nu, abi divi vajadzīgi, jā. Nu, tāpēc arī cenšamies rūpēties par to, lai vienai baznīcai nebūtu pārāk bieži un lai ar vienu vairāk baznīcas būtu un draudzes, no kurām, tad, ar kurām kopā varam svinēt svētās mises. Domāju, šajā brīdī būtu laiks dziesmai, vai ne? Tieši tā. Lai skan. Tu augst, tu esi mani cēlis, tu mani dziedināji. Es augsti teikšu tevi, kungs, es augsti teikšu tevi, kungs. Tu glābi manu dvēseli, tu uzturēji mani dzīvu. Es augsti teikšu tevi, kungs, es augsti teikšu tevi, kungs. Dziedietam kungam, dziedietam kungam, jūs viņa svētie galvī. Dziedietam kungam, dziedietam kungam, jūs viņa svētie galvī. Tavas dusmas pastāv visu brīdi, bet labais prāts uz visu mūžu. Es augsti teikšu tevi, kungs, es augsti teikšu tevi, kungs.
Jūs klausāties Radio Marija Latvija. Jā, dziediet tam kungam, ar jums Radio Marija Latvija ēterā priesteris Pēteris un Rihards. Aktualitāšu raidījums, aktualitātes par un ap Radio Marija. Izrunājam par svētajām misēm, kur tās ir bijušas, kur ir gaidāmas par šo svētdienu, ka būsim Šķilbēnu sāpju divmātes baznīcā. Un tad turpmāk man jautājums priesterim Pēterim, vai mums ir kādas krasas izmaiņas vēl programmā paredzētas pavisam tulīt? Šķiet, ka nē. Šķiet, ka nē, vai ne? Ir tāds stabilas pārbaudītas vērtības un ierastie raidījumi. Bet izmaiņas, nākalīs vēl pastāst, šodien man kaut kā sanāk ļoti steikties visam pa priekšu, bet tā kā bija arī klausītāja jautājums par adventu. Un, jā, tad, tad ir vietā. Tad bija arī vietā pateikt to, ka adventā mums mazliet mainīsies ēters, nu mazliet. Tieši rīta programma, jo pulkstens 9:00, tad, kā es minēju, būs katehēze par kādu pestīšanas notikumu, un tad pulkstens 10:00 pēc litānijas sekos tāds impulss no kāda cita no kolēģiem par šo Jesses koku, kas ir tāds kā adventa kalendārs, kas mums palīdz gatavoties Jēzus dzimšanai, pārdomājot svarīgākos notikumus pestīšanas vēsturē, un tad arī katrs notikums būs saistīts ar kādu simbolu, un savukārt katrs simbols ir tādu nelielu impulsu visai atlikušai dienai, ko pārdomāt. Jā, un tu klausītājs, domāju, kā daļa no jums arī zina, varbūt tas ir jau tāda pieredze, kā izdzīvot šo laiku ar tādu Jesses koka bībeles notikumu apskatu, advents laiku, tad nu, man tas ir kaut kas jauns, un es domāju, ka kaut kādai daļai no jums arī tas būs kaut kas jauns. Latvijā, man liekas. Tas nav tik populāri, vēl nav tikai bijis, ja? Mums ir tikai advent tie Ziemassvētku kalendāri ar šokolādēm populāri. Ar šokolādēm, nu jā, tad šogad mēģināsim ieviest kaut ko jaunu, un tas ir, kā preces Pēters minēja, tad šo bībeles notikumus izdzīvot un katru dienu, tad ar citu notikumu, citu simbolu, un es domāju, vērtīgi, noteikti būs katehēzes klausīt, es domāju, pašiem būs vēl vairāk obligāti jāklausās, lai mēs pēc tam zinātu, kā tālāk ar ko padalīties, un ir rīta cēlienā, bet nu solās būt visai visnotaļ interesanti. Ceram, ka tā būs, vai ne? Ceram, ka tā būs, jā. Tas par adventu, kas arī jau pavisam drīz pēc nedēļas, tad palicis nedēļa. Un, nu, bišķi, jā. Nu, nedēļa divas dienas. Jā. Jā. Tas par adventu. Tagad laiks apskatīt. Finanses, kā jau ierasts šajā raidījumā. Paldies. Ziedojumi pagājušajā nedēļā sasniedz 5692,24 €. Paldies visiem ziedotājiem. Un jāsaka, ka šomēnes ir tā situācija tāda, nu, daudz labāka Radio Marija kontā nekā iepriekšējā mēnesī, jo ir saziedoti kopā pa visu mēnesi līdz šim 10,696 €. Jā, 10,000 nav bijuši kopš jūlija mēneša. Jā. Patiešām paldies jums, paldies par atbalstu, paldies par jūsu ziedojumiem, lūdzamies par jums un jūsu lūkšanu nodomi ir katrā mūsu lūkšanā iekļauti. Patiešām, lai Dievs jums atmaksā un nu ko, tas ir divas trešdaļas. Tas ir divas trešdaļas, un akal varam mazliet paskriet laikam pa priekšu, bet arī palīdzēt tev klausītājo sagatavoties morāli un emocionāli, jo decembra sākumā Radio Marija jau svinēs otro dzimšanas dienu. Jā, tad divu gadu jubilējums būs. Ja divas svecītas būs. Jā, jau divas svecītas būs. Šoreiz nebūs varbūt tik vērienīgs koncerts, kādu mums tu uzdāvināji uz viena gada jubilēju, bet šo dienu mēs pavadīsim atkal šajā maratona akcijā,
Un ja mēs pavasarī vācām ziedojumus Baltkrievijai, tad ziemā mēs vācām ziedojumus paši sev. Kā domā, priester Petru, vai mums vēl jāstāst cilvēkiem, kas ir maratons, vai viņi ir jau pieraduši? Nu, kā saka, atkārtošana zināšana māte, viņš jau mums nav tik bieži, lai mēs tā uzreiz zinātu, kas tas ir. Jā, tad maratons ir noteicis laiks vai diena vai vairākas dienas, kad īpaši aicinam tieši finansiāli atbalstīt Radio Mariju. Vai tas ir mūsu pašu šeit Latvijā, vai tas ir kāda projekta citur pasaulē, un tad maratona arī vienojas visas Radio Marija ģimenes apkārt pasaulē, tās ir 70 jau viena, jau līdz tās divas, kad visās valstīs noteiktā laikā īpašāka programma pielāgota, lai tad, kas ir lūkšanām piepildīta un dzīva, un tad arī tiek kopīgi vārti līdzekļi, lai palīdzētu kādam noteiktam projektam. Jā, nu šogad mēs šo mērķi esam nolikuši, ka nu, varētu mēs pamēģināt pirmo reizi divu gadu laikā savākt visu nepieciešamo mēneša summu, kas ir nepieciešama, lai varētu nosekt visas izmaksas, kas mēneša laikā rodās. Un, nu, tie ir 15 tūkstoši. Tāds varētu būt mērķis. Šiem marietonam. Redzēt, vai mēs to varam vai nevaram, vai varam kaut vienā mēnesī pašiem saviem spēkiem savāt pietiekam līdzekļus, lai nosaktu visas izdevumus. Jā, un arī taču šo marietonu var uzskatīt arī kā tādu, arī savu veidu lūkšanu, kā tādu garīgu darbu, ka mēs dodam no tā, kas mums ir. Protams, tas nozīmē, ka ir mazliet jāsavēl, ka jostas ciešāk, kaut kas varbūt jāatrauj no sevis, bet jāatcerās, ka tā mana mazā ārtava, kaut vai tas arī mans 1 eiro vai cik jau es tur varu atļauties, ka tas ir nu, tāds piliens pie šī lielākā mērķa un ka mēs katrs varam būt daļa no kaut kā liela un skaista, jo arī šodien kāda klausītāja zvanīja un te aizkadrā pateicās par to, ka viņa var lūgties un ka viņa var augt ticībā, klausoties dažādas raidījumus un nebūt vientuļa, tad katrs, kas ziedo īstenībā, tad arī saņem šo pateicību no šīs kundzes. Un cik gan daudzi mūsu klausītāji nelūdzas par tiem, kas kalpo, kas ziedo un par viņu ģimenēm, tā kā nu, tā ir tāda liela garīga tāda labuma apmaiņa. Jā, un es domāju, ka viens mums arī, kas ar šo pašu mazumiņu, kas ir, tad atbalsta, tad ar pārliecību ar tevi, bet, nu, bet tas ir mans radio, tas ir, es viņu uzturu, es arī esmu daļa no satura, es rūpējos par to, lai tur būtu, un jā, tā ir mana ģimene, esam kopā, nu, lūk, un jā, par to mazumiņu, nu, 1-2 eiro, ja no katra, nu, mēs, ja no katra klausītāja būtu 1-2 eiro, tad jau arī pietiktu. Nu, es esmu pilnīgi pārliecināts, bet, nu jā, tad ir visiem tiem, kas jebkād ieslēdz vai klausās arī rādījumu arī arhīvu, tad, nu, viņiem ir tiešām arī tas jāizdara. Nu, lūk, tas mums gaidāms arī jau diezgan drīz laiks skrien ātri, un tas būs tūlīt jau 7. 8. Jā, decembris, un tas galīgi nav aiz kalniem, bet, nu, līdz tam jānodzīvo, līdz tam mums vēl priekšā. Ir nākošā nedēļa, līdz tam vēl adventa pirmā nedēļa, ko tad arī aicinam būt kopā ar mums, turpināt sekot līdzi visām lietām, visām aktualitātēm, kas mums te ēterā būs un notiek. Jā. Esam viena liela ģimene un Radio Marija. Man ļoti patīk mūsu moto, kas ir patvērums Dievā 24 stundas dienaktī.